Madonas notpētniecības un mākslas muzejā šobrīd skatāma īpaša starptautiskā izstāde, kuras iniciatori un veidotāji, kā DV paši izstāde eksponēto darbu autori, ir Madonas un Nīderlandes draugi. Šī ir traka ideja, kas draudzīgās sarunās radās mums ar mākslinieci Danuti Vēzi un manu draugu Madonas not pašvaldības priekšsēdētāju Agri. Patiesībā šeit esmu jau 8. reizi, un perspektīvā mums ir doma sadarboties arī turpmāk. Piesaistot Eiropas Savienības finansējumu, gribam izveidot programmu, kuras centrā būs Madonas muzejs. Tā būs iespēja ikvienam Eiropas māksliniekam būt šeit un kopā darboties. Mēs noteikti būsim atpakaļ un panāksim, ka šis būs iespaidīgs mākslas centrs. Izstādē, kurā eksponēti 7 Nīderlandes mākslinieku un Madonas mākslinieces Danutes Vēzes darbi, jaušamas kontrastu un krāsainības kombinācijas, kurās savies klasiskā māksla ar moderno. Te ir gan gleznas, gan akvareļi, gan keramika un īpašas lelles, izceļot katra mākslinieka rokrakstu. Mēs dzīvojam vienā savienībā, jau 15 gadus Eiropas Savienībā. Mēs veidojam kopā Eiropas mākslu un vēsturi un varam darīt arī to Madonā. Es domāju, ka šī izstāde to pierāda un tā sastarpēja draudzība ir laba, komunikācija ir laba, un es domāju, tā māksla arī kopīgi veidojas labi. Būtiski, ka izstāde atklāšana ar savu klātbūtni pagodināja arī Nīderlandes karalistes nozīmētais ārkārtējais un pilnvarotais vēstnieks Latvijā Hoverts Jans Cornelis Bels de Vrū. Šī ir mana pirmā vizīte Madonā, un man te ļoti patīk. Esmu sapratis, ka Madona ir nevien ziemas, bet pat sporta galvaspilsēta ar daudz un dažādām iespējām. Īpaši uzteicams ir šis muzejs ar lielisko dienas gaismas izmantošanas iespēju. Tādēļ svarīgi būtu veicināt Nīderlandes turistu piesaisti nevien jau ierasti Rīgai, bet arī Madonai, ļaujot izbaudīt šīs pilsētas daudzās iespējas. Nīderlanda nav tāda ciešu draudzību saiti savu pasvaldībām, ir tiešām tas cilvēciskās draudzības visa pamatā, bet varbūt ar laiku mēs arī draudzējamies vairāk arī administratīvi pašvaldību līmenī. Šodien ir šeit vēstnieks, kuram ir liela interese par Latviju, arī par Madonu. Mēs arī diskutējam par iespējām sadarboties un varbūt arī to veidosim tālāk uz priekšu. Jāpiebilst, ka izstāde, kura tapusi sadarbībā ar Madonas noda pašvaldību, Madonas notpētniecības un mākslas muzeju un Nīderlandes pārstāvi Eriku Roršu, Madonas muzejā skatāma līdz 14. aprīlim. Sandra Zariņa, Kārlis Kumsārs, Vidzemes televīzija.